Šobrīd Kuldīgas novada pašvaldībā ir aktualizēts jautājums par ražošanā izmantojamām būvēm. Kā tad risinās šis jautājums? Jāsaka, ka Kuldīgas pilsētā ir apzināts, vispār ne tikai pilsētā, bet novadā ir apzināts tās teritorijas, vispirms jau zemes un arī būves, kuras būtu piemērotas ražošanai. Jāsaka tā, ka pašvaldības īpašumā tieši pilsētas teritorijā ir diezgan daudz zemes īpašumu, kur ir izmantojami dažādiem mērķiem un ir noteikts arī, kuras teritorijas ir izmantojamas ražošanai. Bet viens ir plika zeme, uz kuras nekas nav virsū, un cits ir būves. Ja mēs runājam par būvēm, tad pašvaldībai, nu vismaz pilsētā tāds būves, kas būtu piemērotas ražošanai, kur uzreiz varētu uzsākt ražošanu, nu var teikt, ka praktiski nav. Un tāpēc mēs esam apkopojuši informāciju par privātajiem īpašniekiem, bet nu, šī informācija, protams, prasa aktualizāciju. Un šajā sakarībā ar attīstības pārvaldi mēs apmeklējām vairākus privātos uzņēmējus, kuriem tieši šāds būvs ir. Un man ir jāsaka, ka ja kāds ražotājs vēlas ienākt Kuldīgā un sākt nodarboties ar uzņēmējdarbību, tad es diezgan droši varu apgalvot, ka Kuldīgas pilsētā šādas būves ir. Viņas nav pašvaldības, viņas ir privātajā īpašumā, bet es domāju, ka šobrīd jau nav tik, nu, tik liela nozīme, kur pārziņā šīs ēkas un būves ir. Vienas no tām ir tā saucamā lauktehnikas teritorijā, kur apmēram 600 līdz 700 kvadrātmetru angāri ir diezgan labā stāvoklī, gan ar iespējām pieslēgt ūdensvedu kanalizāciju, gan arī siltumu. Piedevām vēl ar visām saglabātām metāla konstrukcijām, kas ir izmantojams iespējamai ražošanai. Būtībā var teikt, ka ir divas šāda veida angāru būves. Tās ir Pitkeviča kunga īpašumā. Un mūsuprāt, ja kāds ražotājs grib ienākt un kaut ko sākt darīt Kuldīgā, tad tā būtu pirmā vieta, kas būtu piedāvājuma ražošanai. Tāpat ļoti piemērots un, var teikt, gatavs telps ir īpašumā Sijā Mobilei, kur valsts priekšsēdētāja ir Rāja Alvatere. Un šeit savukārt ir telps ir ļoti labas, arī kaut kur 300-400 kvadrātmetri izremontētas un varbūt vairāk piemērotas apstrādes rūpniecībai, nu kā piemēram šuvējām vai adītājām vai kādai citai nozarei līdzīgai. Jo telpas tiešām ir ļoti labas. Bez šīm, teiksim, ko es nosaucu vispirmām kārtām, kas ir nu, tādā tiešām gan arī uzreiz izmantojams, ir arī vēl būves teritorijā, kur kādreiz Kuldīgā atradās dzelzbetona konstrukcija rūpnīca. Tur varbūt prasās lielākie ieguldījumi, bet tur arī ir šādas būves. Tagad tas kopējais mūsu secinājums aktualizēt šo informāciju un apskatot to, kas mums ir tāds, ka jā, ja mums kāds investors tagad ir, mēs varam viņu aizvest un reāli piedāvāt telpas ražošanai jau šobrīd. Tā kā laipni aicināt, ja kādam ir interese. Šobrīd tiek gatavots jauns projekta pieteikums pilsētvidas finansējumam no Eiropas Savienības fondiem. Kas tad ir paredzēts šajā projektā? Jāsaka tā, ka mēs ļoti ceram, ka uz pilsētvidas papildus finansējumu, jeb virsaistībām, ko pavisam nesen valdība uzņēmās 20 miljonu latu apmērā, varēs pretendēt ne tikai Latgales pilsētas, bet visas 17 pilsētas, kuras ir šajā pilsētvidas programmā, un tā kā šis finansējums varētu būt pieejams rudenī, tad mēs ļoti aktīvi domājam par to, kas tad tas varētu būt par projektu pieteikumu. Un pašlaik gatavojam, tūlīt jau var teikt sāksim projektēšanu vienam jaunam projektam. Tas ir Kuldīgas pilsētā atrodas vairāki ražojoši uzņēmumi, līdz kuriem ir diezgan slikta piebraukšana. Un šī piebraukšana jau sākās no Kuldīgas apveceļa, tātad tas ir par Graudu un pēc tam par Jelgavas ielu. Nogriežoties par Leona Paegles ielu, mēs nonākam teritorijā, kurā tagad darbojas Kuldīgas tekstils ar vairākās 100 darbvietām. Un šajā teritorijā darbojas arī Sijā Saules ielai, kas arī, var teikt, ir ražošana, kaut arī tā ir pārtiks, tas ir salātiņi un dažādas maizītes un pīrādziņi un tā tālāk, kur tiek apgādāt visu superneto tīklu visā Latvijas teritorijā. Kā arī šajā teritorijā atrodas mūsu arodskolas darbnīcas mehāniskās,
un teritorija ir pietiekami nesakārtota un uz turieni ir jāvirzās transportam. Piedevām Jelgavas iela ir viena no galvenajām pilsētas ielām, par kuru notiek iebraukšana pilsētā. Līdz ar to tur jādomā ne tikai, lai transports varētu piekļūt labi pie šīm ražošanas teritorijām, bet arī gājējiem un skolniekiem un riteņbraucējiem, īpaši arī skolniekiem, jo uz Jelgavas ielas atrodas arī vidusskola, būt droši pārvietošanās uz skolu un no skolas. Tātad šis projekts mums būtu interesants ne tikai no tā, ka mēs nodrošinātu piebraukšanu mūsu ražojošiem uzņēmumiem ērtu ar visām stāvvietām, bet arī rūpētos par gājēju drošību, pārvietojoties par šo ielu, uzlabojot viņas, teiksim, seguma kvalitāti, apgaismojumu un celiņus kopumā. Un Jelgavas iela ir arī vecpilsētas teritorijā. Daļa no šīs teritorijas ir arī vecpilsētas teritorijā, bet tā ir daļa no Jelgavas ielas, jo tur tā piebraukšana loģiskā tā schēma sanāk tāda, ka notiek pa Jelgavas ielu un tad nogriežas pa Paegles ielu un tā viena daļa no krustojuma sanāk arī vecpilsētas teritorijā. Protams, ka tas ir vēl viens papildus pluss, jo arī vecpilsētā mums ir ļoti svarīgi sakārtot savukārt atkal no turisma viedokļa, lai šeit būtu mazās kafejnīciņas, restorāni un mēs arī kā turpināt to, ko mēs esam iesākuši jau arī vecpilsētas sakārtošanu. Paldies par sarunu! Joprojām aktuāls jautājums ir par atkritumu šķirošanu Kuldīgā. Vai kuldīdznieki ir aktīvi atkritumu šķirotāji? Varētu teikt, ka šķiro viendaļ aktīvi, bet vienmēr šajā jomā, man liekas, ir kur augt un augt un var šķirot ar vienu vairāk un pēc iespējas mazāk atstāt nepārstrādājamos atkritumus. Tā kā mums tagad ir sadarbība arī ar Brocēnu atkritumu apsaimniekotāju, kur tālāk nodod viņus sadedzināšanai, un tad mums vēl ir nākušas atkritumu grupas, kuras mēs varam likt pie šķirotajiem atkritumiem. Un tur es aicinātu arī iedzīvotājus, kas ir atkritumu, dzeltenie atkritumu konteineri, kur ir domāti plasmasam, kas ir PET pudeles, stikls un pudeļu stikls. Un kartons, tur var arī likt dažādas sīkās, varbūt tās sīkās elektropreces, vecās audumu un dažādas citas plasmas, kas nav arī PET, tās mēs arī šobrīd varam jau nodot, kas neaiziet noguldīšanai uz atkritumu poligonu. Un tā kā vēlreiz tas ir gan finansiāli izdevīgi, nedaudz pakustinot rokas nav jāmaksā par to, jo tos mēs šos šķirotos atkritumus mēs savācam pa velti. Un arī nepiesārņojam dabu. Atkritumu šķirošanas punkti ir vairākās vietās. Atkritumu šķirošanas tās vietas ir pie visiem konteineriem, tad vienkārši cilvēkiem vēlreiz atgādināt, ka dzeltenais konteineris, kur ir redzams, tas ir domāts šiem šķirotajiem atkritumiem. Slūgums būtu tikai varbūt tās, kas ir varbūt tās pārtikas iepakojumu izskalot un iemest, jo tur tālāk cilvēkiem tas ir jāšķiro, un lai tas būtu derīgs, tad visu, ka šīs šķirojumās lietas, kuras jau es nosaucu, tās var šajos dzeltenajos konteineros ievietot. Vasaras periodā siltina arī daudz dzīvokļu ēkas, kā šobrīd notiek šī siltināšana. Šobrīd mums ir procesā ir divas mājas, tas ir Gaismas 11 un Priedainē atmodas. Tur jau notiek būvniecības darbi un tā kā process jau ir iet uz vidus pusi, ja, un tā kā šajā vasarā tās mājas tiks pabeigtas un iedzīvotāji jau nākošajā ziemā varēs baudīt to komfortu, kā par ko vien bieži vien cilvēks saka, varbūt tās, kad neredz, kad tas rēķins ir samazinājies tik daudz, kā varbūt tās liekas sākumā, bet jāatcerās arī tas, ka tā vidējā temperatūra tajā dzīvoklī ir augstāka un arī gan vizuāli, gan tehniski tā māja ir, tehniskais stāvoklis māja ir uzlabots. Vai vēl ir izteikuši kādu vēlmi siltināt savus daudz dzīvokļu ēkas? Jā, mums ir vairākas mājas, gan precīzi adreses tagad nenosaukšu, bet vairākas mājas, kas ir tieši iesniegšanas procesā, un tā kā tur nācis arī ir finansējums klāt, tā kā mēs ejam uz sapulcēm un informējam cilvēkus un mēģinam, kas ir žēl, ka bieži vien mums diezgan ilgi sanāk pierunāt tos cilvēkus, kad, lai var pierunāt viņus iziet šim procesam, kas ir ieguvums viņu īpašumam. Tātad, ja kādas daudzdzīvokļu mājas iedzīvotāji vēlas siltināt savu ēku, tad ir jāvēršas pie apsaimniekotāja. Jā, jāvēršas pie savu apsaimniekotāja. Piektdien būs jaunums Kuldīgas tirgu. Varētu par to tuvāk pastāstīt. Nu, pie piektdienas vakara, kā tirdzniecības vakari, jau mums jau vairs nav jaunums. Tas jau ir vairākas piektdienas, nu jau vairākā mēnesis tas notiekās. Un šobrīd izskatās, ka tas ir veiksmīgi gan no tirgotāja, gan no pircē puses. Protams, tur mums ir daudz darba, ko mēs vēl gan kā
kā tirgus apsaimniekotājs, gan mums darbs ar tirgotājiem, un ka mēs varam paplašināt šo sortimentu, un lai tur būtu pircējiem vēl interesantāk nākt šajos piekdienas vakaros, bet sākums ir veiksmīgs. Gan to ir atzinuši paši tirgotāji, gan arī pircēji. Un tas jaunums, kas šajā piekdienas vakarā būs, mums būs krāmu tirgus, kur varēs īpašnieki, kam ir uzkrājušies dažādas sēnes, bet vērtīgas lietas, un kas varbūt tās paša īpašnieka acīs vairs nav varbūt tās tik vērtīgas, bet liekas, ka citam tā varētu būt vērtība, tad to varēs visu nākt un piekdien tirgoties. Pirms tam gan vēlams būtu pieteikties pie tirgus vadītāja Gunta, un tad pirms tirdzniecības, un tad lai varētu jau vienoties par tirdzniecības vietām, bet piekdien krāmu tirgus iesvaļā. Tad izmēģināsiet, lai saprastu, vai tādus organizēt arī turpmāk. Tieši tā mēs pamēģināsim, bet protams, mēs saprotam, ka viss ar pirmo reizi arī nenotiek. Es domāju, ka tas varētu būt, kad vēl kādreiz noteikti būs, un strādāsim, lai būtu tā vieta, kur cilvēki, cilvēku acīs, kur būtu tā vienai mantē vērtība zudus, citam tā ir, lai būtu tā vieta, kur to pirkt un pārdot. Paldies par sarunu. 30. jūnijā Kuldīgā notiks čempionu kausa riteņbraukšanā 2012. Vai šādas sacensības tiek rīkotas katru gadu? Šogad 30. jūnijā notiks šīs sacensības. Varu teikt, ka viņas notiek pirmo reizi. Un mums tā ideja radās ziemā, secinot, ka Latvijā riteņbraukšana tieši šosejā pēdējā laikā kļūst populārāk, ļoti daudz cilvēku izvēlās šosejas velosipēdus iegādāties. Un mums radās ideja atkal Kuldīgā tādu masveidīgāku un tādu labā līmenī noorganizēt pasākumu, šogad noorganizēt. Un tā mēs kopā ar sportskolas absolventi Jānu Uzulēnu ziemā šo ideju izdomājām un tagad arī realizēsim. Cik plaša mēroga tad šīs sacensības ir? Šogad tiek aicināti piedalīties arī Baltijas labākie riteņbraucēji, lietuvieši un igauņi, viņu sporta klubi. Kas atbrauks vēl īsti nezinām, jo var pieteikties līdz pēdējai dienai. Interesi ir izrādījuši gan lietuvieši, gan igauņi. Un, protams, Latvijas labākie riteņbraucēji. Viss, kas būs Latvijā tajā brīdī, kas nebūs aizbraukuši jau uz saviem klubiem ārzemēs, tie visi solīja piedalīties. Tātad sacensības ir vairāk domātas riteņbraukšanas profesionāļiem, nevis entuziastiem? Šeit ir tāda maz niansi. Piedalās tikai licencēti sportisti, bet arī amatieri mūsdienās daudz ir izņēmuši sportistu licenzi. Un piedalās amatieru sacensībās tā kā tāda amatieri, kas ikdienā trenējas un ir ar licenzi, viņi drīkst piedalīties. Tas ir arī tas šo sacensību plus, kad var kopā ar profesionāļiem izbraukt šo trasi un skatīties, cik stiprs tu esi. Kādās vecuma grupās notiks sacensības? Sacensības notiek, sāksim pūkstens 17.00 ar mazākajiem zēniem un jauniešiem, tas ir vecumā līdz 16 gadiem. Un pēc tam pūkstens 18. startē elitas grupa open klasē. Tas nozīmē, ka startēs visi labākie valsts juniori, 18-gadīgie, 17-18-gadīgie, kā arī vīrieši un var arī startēt seniori. Un šeit nav ierobežojumi, visi startē kopā vienā grupā un cīnās arī par pirmo desmitnieku, kas tiek pie naudas prēmijām. Un tad, ja esam nonākuši arī pie balvām, kādas tad balvas paredzētas ir šai sacensībās? Balvu klāsts, pateicoties sponsoriem, bijušajiem riteņbraucējiem daudzajiem Kuldīgas, ir diezgan labs priekš Latvijas līmeņa, es teiktu. Ir naudas prēmijas pirmam desmitniekam sākot no 300 eiro pirmajai vietai līdz 30 eiro desmitajai vietai. Un arī distances gaitā tiks izspēlēts starfiniši. Būs mums balvas no veikala Domo, no veikala Fans, kā arī no dzērienu, sportisko dzērienu firmas Nutrend. Un arī ir paredzēt starfinišos naudas balvu 30 eiro starfinišu uzvarētājiem. Līdz ar to šie starfiniši ir tāpēc, lai skatītājiem visu laiku būtu interese, jo riteņbraucējiem ir dažādas balvas, un viņi katrā aplī maksimāli cīnīsies, lai iegūtu kādu no balvām, lai nebūtu tikai finiša spurts, ko mums visiem skatīties, bet lai arī distance būtu interesanti vērot. Vai plānojat sacensības arī organizēt turpmāk, lai tās kļūtu jau par tradīciju? Jā, mums tā doma ir, šīs sacensības kļūst tradicionāls, un tāpat kā mums Kuldīgā jau ir iegājušies liela pasākuma, gan mājā velodiena,
gan augustā pusmaratons un arī vietlētīgā Katrīnas kausa, tad mēs vēlētos, lai arī jūnijā būtu jau visiem zināms, kad jūnija beigās būs atkal čempiona kausas, kas ir veltīts mūsu Kuldīgas izcilējiem sportistiem, sportskolas audzēkņiem, Romānam Vanšteinam, pasaules čempionam un Emīlijai Sonkai Putniņai, arī pasaules čempionai dažādos laikos. Tātad vēlreiz, kad un kur šīs sacensības notiks? Sacensības notiks šo sestdien 30. Jūnijā Rāclaukumā. Starts pulkstens 17. Aicinu visus iedzīvotājus un viesus atbraukt ātrāk jau. Un klātienē izbaudīt tiešām adrenalīnu, redzēt, cik lielu ātrumu spēja attīstīt riteņbraucēju šaurējās Kuldīgas ielās, kā arī vaigā sastipa pasaules čempionu 1964. Gadā Emīlija Sonka Putniņa. Viņa arī solīja ierasties šīm sacensībām. Es domāju, viss aicina ciemos, jo tiešām būs interesanti un aizraujoši. Kur var plašāk iepazīties ar informāciju? Ar informāciju atrodam mūsu Kuldīgas sportskolas mājaslapā www.kuldigasports.lv. Zem sadaļas čempionu kausa ir plašāka informācija. Paldies par sarunu!